mans raksturs daudziem šķiet nepatīkams. Bet es jums varu pateikt, aiziet uz kapiem, palasiet uz pieminekļiem, tur guļ visi labi cilvēki. Un tad beidzot vismaz viens, kad nomirs, varēs uzrakstīt kaut ko sliktu uz kapa akmeņa. Es varu pateikt to, ka es nekad neesmu bijis mīlēts, gribēts vēl kaut kāds, un es viņus pilnīgi saprotu, bet es biju tik ļoti neciešams un nejauks, kad, nu, laikam, kā sauc, tāds saucās. Es arī tagad neesmu daudz ko labāks dažiem palicis, bet tāds es biju, un droši vien tas ir kaut kāda savu veidu autisms runāt, to, ko tu domā, un pēc tam tikai tu redzi sekas, ka tu esi nodarījis kādam ļoti pāri vai vēl kaut kas, bet, nu, es tāds biju, un es negrasos neko mainīt apakaļ, jo es tur neko nevaru izdarīt. Un bēdāties vai pārdzīvot par to, kāpēc gan? Tā ir mana dzīve, un es netaisos. Nevienam te taisnoties, kāpēc tas bija tā vai savādā. Tēvs bija draņķis. Atmiņas ir ļoti skaistas par tēvu. Pārnestā nozīmē, es atceros, ka bija kādi grādi mīnus 25. Un mēs pliki gulējam sienčupā naktī. Viņš ar cirvi izlauza durvis, tad es redzēju, kā viņš māte dedzina lodlampu. Un tas ir tikai tādi skices, jā, protams, nesākšu stāstīt visu tās šausmu lietas. Un viņš vienkārši bija draņķis. Un tad, kad es biju uz viņu bērēm, kad viņš jau sen vairs nedzīvoja mūsu ģimeni, tad tur bija tik daudz cilvēku, tur bija tik daudz labu vārdu, kad man likās, ka glabā citu cilvēku. Bet es arī viņu tagad varu saprast. Es tādī vecumā, paldies Dievam, es pārdzīvoju gadu viņa mūžu. Un es tagad saprotot daudz tādas lietas, par ko skaļi var nerunā. Mēs nekad ar viņu tādas lietas neesam runājuši. Mēs nebijām nekādi draugi, mums nebija nekāda attiecība. Jo es viņu, protams, uzmeklēju, tad, kad es pieaugu. Un nožēloju to, ka es viņu sameklēju. Tas, ka es sapratu, ka es viņam neesmu vajadzīgi. Mums nekā netrūka. Mums bija māte rūpējās, kā varēja par mums. Mums vienmēr bija nauda. Man vienmēr bija tādī laikā ļoti svarīgi importa drēbes. Mums vienmēr bija visas tās saucamās deficīta preces. Mums vienmēr viss bija. Es nedomāju, ka tās attiecības es uzskatīju par normu, un es nepārdzīvoju pilnīgi nemaz. Jo es domāju, ģimene bija vēl okay. Ja runājam par skolu, vēl kaut kādu lietu, man vēl tagad nāk vēmiens no smakas, kad man tur uzaicina skolu, kā tur absolvents, kas ir izsities dzīvē, un viss pārējais arī pa tiem gaiteņiem, un man ir slikti no tās, nezinu, vai tie dezinfekcijas līdzekļi vai uz tam līdzīgs. Man katru 1. septembri, katru 1. septembri es lūdzu Dievu, ka man vairāk nav jāiet uz skolu. Tagad jau ir smalki vārdi – bulings vēl kaut kas, vai kā tur sauc, es nezinu, vai mobings tā laikam sauc. Un tad jau es arī to nezināju, ka īstenībā man dar pāri. Tā bija ikdiena. Es arī turējos pretī, cik vien var. Man slēdz ārā no skolas vēlns, viņi zin, cik reizes. Jo es varu atļauties pateikt skolotēju, beigts vienreiz šķobīties vai vēl kaut ko, ka man vienkārši bija slikti, mums bija krievuldas skolotēja, kur runāja tādā samākslota peles balsī, tāda pieaugusa sievieta, un vienmēr gorījās tā, ka čūskslimība būtu. Un es vienā reizē neizturējos, piecēlos un pateicu, beidziet vienreiz šķobīties. Nu, ko man izslēdz no skolas? Tikai tāpēc, ka man bija slikti, es nevarēju to skatīties. Jā. Nu, kaut kādas tādas lietas, ka es vienkārši neturēju muti ciet. Bet tagad es to šoprāt saprotu, jo kaut kāda vaina man galvā, varbūt tāpēc, ka tēvs dzērājs bija vai vēl kaut kas. Un paldies Dievam, ka māte tika, nu viņa kaut kā vaļā, varbūt tur kaut kas man sagāja ķīselī, kas neesmu normāls. Bet tagad, skatoties no šīs dienas viedokļa, es esmu tikai ieguvējis. Man ne no kā nav bail. Man ir sāls aprēķins. Un es esmu tikai vinētāji. Radoši es bijis vienmēr, un kā jau padomu laikos, un tagad Latvijā to var ļoti just un redzēt, kad nekas tā neatīsta iztēle un radošuma kā nabadzība.
Šī gadā es nerunāju, man ģimenei tiešām viss bija kārtībā. Man kaut kā likās, ka tu saki, nelabvīlī ģimenei, es pilnīgi tā salicos nekādā gadījumā. Nē. Taisin, otrādi, ja tas darba tikums un viss pārējais, un mana mamma, tomēr, ja tā saka, tad saimnieku meita. Vectēvam piederēja jaunsaimniecība un visas tās tradīcijas un dziedāšanas līdz 5 rītā. Visas dziesmas zina no galvas, visas zilos lakatiņas un visas zina, tas ir ar mātes piena iesūkts un tās visas jāņas svinēšanas un sēnēs iešanas un kaut kādas tāds, tiksim, tāds monumentāls latviešu tradīcijas, protams, manī ir. Ja? Bet par radošumu, teiksim, ka gribējās būt ne tā kā viss pārējā, un tad manā laikā gan īsti visi jaunieši gribēja izskatīties savādāk, jo visi bija pelēka masa, un tas bija slikts tonis izskatīties savādāk, tur vajadzēja kaut kādas tādas, nu, iekšas, teiksim. Jā, un viss sākās 7. klasē ar čehu importu zābakiem ar spicpungalus papēdīt. Es aizgāju savu lauku skolu, tad teica, ka gurķi dosies uz pungaliem, un kāds tā kā ķēms staigā un viss. Nu, protams, viņi visi pēc pāris gadiem tieši tā paši staigāja, bet es nevarēju saprast, kāpēc mani apsaukā. Ka es zināju, ka tā ir firma, tas ir stilīgi, tas ir viss, bet man nebija saprašana, kur ir tā atšķirība. Un tad sākās tiešām tāda pastiprināta interese tieši par to, tieši, nu, par modi. Nu, beidzīt, nu, tā ir laikā, kad es gribēju nodarboties ar modi, tāda jēdziena vispār nebija. Nebija nekā, nu, lietišķējos kaut kas bija, bet nebija ne akadēmijā, nekur. Nekā nebija, lietišķējos nebija internāta. Un tādī laikā bija pieraksts sistēma, kas, kur tu dzīvos, kur tu no laukiem iebrauc, kā tu var tur mācīties un vēl kaut kas. Un tev ir 15 gadu, un loģiski māte bija pareizi arī pateica, ka, nu, pār viņas līķi, ja tas notiks, kad viņa ledīs man uz Rīgu. Un tā, nu, dzīvē iegrozījies, un tā pagāja laiks, un es daru to, ko es visu mūžu gribēju darīt. Man ir panākumi, un es esmu priecīgs, es savas ambīcijas esmu apmierinājis. Man viņas bija ļoti liels, un es viņas arī esmu apmierinājis. Labi, es neesmu miljonu nopelnījis, es neesmu varbūt vēl kaut ko, bet man ir tik milzīga pieredze, tik daudz cilvēku pasaulē mani pazīst. Ja Latvijā kāds domā, ka es modē esmu, nu, kāds viens uzrakstījis, bija vienais komentāros, atrauga kaut kādu, vēl kaut kas. Tas, protams, it kā sāp, bet no otras puses, netaisos, nav tik, žāl, ka nav vairs Instagram laiks tad, kad es to visu darītu, tad es būtu ielicis ar Valentino kopā, tur ar, es nezinu, ar Katrīnu Deneuve kopā, kur mēs tusējam, kur es žūrijā ar Slavu Zaicevu, nu, kā viņš brauc pie manis un es pie viņu, ka mēs ar viņu iepazināmies Vācijā un mēs esam privāti pazīstami, es esmu privāti pazīstams ļoti daudziem cilvēkiem. Ja, kad tās pats Pro Sieben vai Deutsche Welle vai kas ir taisies, kaut kāds trīs vai cik sižets par mani, ja, un es esmu starptiskā žūrī loceklis. Man pilnīgi vienalga, jūs Latvijā mani mīlat vai nemīlat. Jā, jums daudziem liekas, ka es augonis uz sejas, ja. Jūs seju vairs neredzat, jūs redzat tikai augoni, jums ir nepatīkami, bet jūs acis nevarat atraukt. Nu, tās ir jūsu problēmas. Man viss ir kārtībā, ambīcijas apmierināts, es esmu noguris no tā visu, es noguris no klientiem. Un klienti bieži vien ir naudu, un tad viņi smagi strādā, un viņiem ir smags raksturs. Un es saprotu, ka liela kokmet, liels ēns, ir ļoti smagi strādāt. Ir ļoti smagi strādāt ar korporatīviem klientiem, kur bieži vien marketings ir vienkārši nevisai, teiksim, pārzina sfēru, kurā viņi strādā, un viņi mēģina tevi ietekmēt ar muļķībām. Un vēl kaut kāds, tas ir ļoti smags darbs, psiholoģiski ļoti smags darbs, kur modi bieži vien tās ir tikai un vienīgi kleitas. Pārējais viss ir stāsts un vēsturi. Mans raksturs daudziem šķiet nepatīkams, bet es jums varu pateikt, aiziet uz kapiem, palasiet uz pieminekļiem, tur guļ visi labi cilvēki. Visi labi, nu tad beidzot vismaz viens, kad nomirs, varēs uzrakstīt kaut ko sliktu uz kapu. Nu, jo visi labi cilvēki pilni kapi, tā kā, bet nocipus, kāpēc man jābūt pret labam pret cilvēkiem, kurus es nepazīstu? Ir tāds foršs teiciens, nu, kāpēc jūs velkat drēbes, kuras jums nepatīk, terēt naudu, kuras jums nav, lai izpatīk cilvēkiem, kuras jūs nepazīstat, nav vajadzīgi. Nu, saprotat, jūs esat muļķīši visi. Kāpēc jūs sevi tik ļoti pārvērtēt, dzīvojat beidzot savu dzīvi? Ēdiet tos, kas jums garšo. Valkājiet kaut vai sieviešu veļu uz darbu, vīrieši. Dariet, kas jums patīk. Un vismaz vairāk ir tas, ka es ieteiktu nedomāt, ko domās citi.
Tā ir jūsu dzīve. Jūs nekad nepriekš viena nebūsiet gana labs. Par to teikšanu, ko es gribu manā dzīvē, bija šķērslis. Milzīgs šķērslis. Bet ir tāda arī atkal pārfrāzēša anekdota, lai skatītājiem nevienam nebūtu atkal virsraksts skaļi, ja, kad tās sievietes saka, principā es varu paklusēt, bet man nav tāda principa. Un tieši tas pats bija man. Es neko tur nevarēju padarīt. Nu, vienkārši mute pasaka un visu. Un es pēc tam, ka man atstāsta klases biedri no vidusskolas, ka es esmu viņu nosaucis par Reņģi Lupatās, nu, tad es, protams, neatceros, bet tad padomāju, cik es esmu bijis radošs. Nu, smieklīgāk, laikam, neko nevar izdomāt. Un kaut kādas tās lietas, jo es speciāli, laikam, nevienu speciāli neesmu gribējis sāpināt bieži vien. Bet, ja nu es gribēju sāpināt, es domāju, ka viņi visu mūžu to atcerās. Es varēju pateikt visu, ko domāju, nedomāju arī. Es varēju daudz ko pateikt. Es, protams, es daudz sāpinājos. Un tad pienāca mirklis. Kad es kļūstu slavens. Un ziniet, kāpēc es kļūstu slavens, skatītāji? Tikai tāpēc, ka es teicu, ko es domāju. Un man ir iekšas, un man ir dūša. Tas atkal izklausās augstprātīgi, un nevienam nepatīk. Bet tas ir fakts. Un ko es tur varu padarīt? Un tad man bija vienalga, un tad par to runāšanu. Es vienmēr daudz runāju, un skaļi runāju, un kaut ko. Un es vienmēr esmu haotisks, es zaudēju kaut kāds. Bet tāda man tā galva ir, un es tur neko nevaru izdarīt. Un te pēkšņi man par to sāk maksāt naudu. Un lielu naudu. Jūs saprotat? Un es esmu iekšā visos televīzoros, un visu, uz katru ielu stūru uz plakātiem, uz katru žurnāla vāka. Ja? Un vienlaika monitoringa dati pat bija lielāka nekā valsts prezidentē. Ja. Tas ir tikai dēļ to, kad es varu runāt gariem sakārtotiem teikumiem, kad bija raidījums, kurā man neļāva runāt gariem sakārtotiem teikumiem, un par labu valodu un svešādiem vispārē. Tas arī ir retums. Ne katrs cilvēks var strādāt tiešraidē, ka es strādāju rādio, piemēram, rēdījums ar Egilu Zariņu vadīju un vispārēju. Un es to līdz tam nebija aizdomājis. Es Egilam Zariņam prasu, nu kā tas tiešraidē ir, bet tas man ir dabīgi. Ja, tev ir jāprot ļoti konkrētā mirklī pateikt savu domu skaistā normālā teikumā. Un tam ir vajadzīga valoda. Un izrādās, no kurienes man valoda, jo es biju psiholoģiski ļoti vientuļš bērnībā. Un es lasīju grāmatas. Un tādā jaunībā es ļoti daudz lasīju grāmatas. Un tas valodu krājums ir palicis kaut kādā cietajā diskā, un tad es viņu nekontrolēju. Viņš pats strādā. Es tieši apat, ka man, ar manu angļu valodu, kad viņa ir briesmīga, gramatika šausmīga, un viss pārējais. Un man dzīvē pienāca tāds laiks, kad man vajadzēja. Un es 2 mēnešu laikā no bārnīcas iemācījos angļu valodu. Man vajadzēja, un es līdz 5 rītā katru dienu mērtiecīgi mācījos. Un es tad atlidoju no Spānijas, un viss, un es pat pieķēru sev pie domas, ka es pat domāju angliski tagad. Un tā valoda pat no sevis ir uzlabojusies tik nereāli. Labi, bet es skatos, ka pat gramatika kaut kāda aizgājusi ir, un viss pārējais, ka es nekad neesmu, protams, kompleksojis par angļu valodu, jo tagad viss vietas strādnieki atbrauc uz Latviju, un tad sāks pielabot bez maz vai iet ieskrieties. Ja es angliski runāju slikti, tad nozīmē, ka kādā citā valodā es runāju ļoti labi, bet daudzas pasaules ir tautas veselas, miljārdiem cilvēku runā tikai vienā vienīgā valodā. Es runāju brīvi 3, un vēl no dažām valodām es arī varu vismaz pateikt holā, piemēram, ja, kad es sākušu spāņu valodu arī mācīties. Pašnāvības. Un tas man gāja līdz jau no kaut kādas, laikam pirmoreiz nopietni. Es laikam kādas reizes 4. Tā īsti darījis 3, un vienu reizi laikam nobijies. Un kaut kas vienmēr ir patraucējis, vai man neprofesionalitāte, pēc tam man teica, ka vēns tā, ja nav jāgriež šķērsām pa vēnu, tad vēl varbūt kaut kas tāds, varbūt medikamenti nebija īstie. Un iemesli bijuši dažādi. Tagad varbūt skatoties, daži bija smieklīgi, bet zinot to, kā reaģēs, piemēram, tur, es nezinu, manā ģimenē par kaut kādām lietām,
tad labāk nomirt, nekā ļauties, lai tevi... neteikšu vairāk neko, jo man māte ir dzīva, mans vecākais brālis vēl joprojām pie labas veselības, tā kā tā ļoti nopietni bija, ka man aizbrauc jumts. Tādā, nu, pilnīgi normālā vecumā, tādā pilnīgi apzinātā vecumā, tādā pilnīgi skaidrā prātā. Varbūt es neteikšu, kāpēc. Un es sapratu, ka es esmu nenormāls. Es esmu nenormāls un tādien, ka man nav jādzīvo, jo es esmu ļoti kārtīgi audzināts. Un tas man bija milzīgs pārsteigums pašam. Milzīgs pārsteigums. Un es sapratu, ka es esmu nenormāls un man nav jādzīvo. Tas bija ļoti nopietni. Tā kā atkačāju, pēc tam es mēģināju vēl vienreiz, nebija miera. Bet nu es paliku dzīves. Bet tagad es domāju, kāds muļķis es biju. Cik sabiedrība Latvijā ir slima, nenormāla, ārprāts. Labi, tas bija sen atpakaļ. Es vairs neesmu jauns, bet nekas nav mainījies. Un pat politiskā līmenī un liek justies cilvēkiem vainīgiem, nenormāliem, slimiem. Un tagad es zinu, kad bingo, viss ir kārtībā, tikai, protams, manis varēja nebūt. Elle sakoja pēc tam, kad man tā skaidri gaiši ir pateicis, ka man dod 1%. Ka es palikšu dzīves. Jo es sev neko vairs nevarēju padarīt. Agri vai vēl tas būtu beidzies letāli. Un man nebija pie kā aiziet. Man bija ar ko izrunāties. Un tagad tas viss ir daudz savādāk. Ir speciālisti, ir vēl kaut kas, ir kaut kāds dombiedra grupas. Es ar tos ļoti nevajadzīgs un vientuļš. Normāli. Šitam ir labi, ka bija... Man pagadījās labs ārsts, tas bija aptuveni 16 tabletes dienā, medikamenti. Un tā lēnām, gadus 7, nē, medikamentus tik ilgi nelietoja, tas bija varbūt īsts posms. Ka man vairs nebija bail no cilvēkiem, kas saka lēnām iziet ārā, un ka man vairs burtiski nečūstēja galvā mirsti, tu esi kroplis, kaut kā tā lēnām. Mamīte, ka mans liet čuri raustījās par to, vai es nodzīvošu tik ilgi, kā mans tēvs, viņš nomir 57 gados. Tātad viens ir ok. Pilni tikko palika 58 gadi. Man nav sāpņu. Es vairāk varbūt sirsniņu stāv par bērniem gribētos, kaut man bērniem viss ir kārtībā. Viņi ir lieliski, viņi ir laimīgi, viņiem viss ir kārtībā. Mums ģimenē viss ir lieliski, neskatoties uz tā ārprātu, ko viņi kopā ar mani ir pārdzīvojuši. Mūsu ģimene pārdzīvojuši. Tagad skatoties, vai es esmu laimīgs cilvēks, zini, jā. Ja man būtu vēl kā 2-3 miljoni, tas būtu baigi priecīgs vispār. Bet nē, man nekas netrūks, man tiešām viss ir. Un ar sabiedrību nav tik slikti, jo tad, ka es neteiksim, rebrandingojos, tā Latvijas nevar teikt, lai cilvēki saprot, ka es mainīju nodarbošanos it kā un padarīju redzamu kaut kādu savu dzīves būtisko daļu, ka tu uztvēri pozitīvu, ka es biju pilnīgi 100% pārliecināts, ka sabiedrība man noraks, apsaukās un viss. Un es pirmoreiz mūžā sapratu, ka cilvēki beidzot manī saskata arī kaut ko vairāk par mērkaķi, par tizleni, par kropli, kad ir arī kaut kas manī pozitīvs, ka viņi kaut ko saskatīja, un tas man ļoti, ļoti pārsteidz. Tā kā. Bet vispār es esmu, ja tā paskatās atkal, es būtu laimīgāks, es būtu ātrāk, gudrāks palicis, vai kā, bet tādiem žēl dzīves specifika, cilvēku dzīves mūža specifika, kad mēs ejam tādā kā augam, kā kalnā, un
ja tu nevarētu paskatīties apkārt, cik tu dumiņš bija, tad... Un ka prioritātes mainās, un man patīk, ka es mainu viedokli, kad ir... Man patīk mainīt viedokli, un patīk argumenti kādreiz, kad es augu, attīstos. Man pilnīgi pie vienas vietas, kā sabiedrība tu uztver, kā viņi paši, jo arī saka, toreiz tu teici, tagad arī vienā virsrakstā kaut ko saka. Nu labi, es toreiz tā domāju, tagad es domāju savādāk, kas ir, es augu, un es esmu tieši par to laimīgs. Arī man žēl kaut kādas nianses. Man žēl, ka es dažas cilvēkus sāpinājis, un es joprojām nevaru piedot sev, ka es esmu sāpinājis, nezinot arī kādreiz kaut kādas lietas, piemēram, ka es nezinu kaut kādas apstākļas un bijis tā, bet ir arī, ka es esmu uz dažiem cilvēkiem ļoti apvainojies. Un es negribu neko kopēt tiem cilvēkiem. Ir arī tā. Jā, es esmu jaunatmenīgs. Bet ne tādā veidā, ka es vēlu viņam sliktu, es vienkārši aizmirstu. Tas ir tādā anekdote, ka tas gruzīns tur to sievas māti pāri balkona malai. Nē, man sievas māti ir vienkārši, nu, tiešām fantastiski. Un vispār apkārt ir fantastiski cilvēki. Viņš tur tā pāri balkona, kaut kas es tā stāv un saka, ka kaimiņš pa kreisi savu sievas māti noslīcināja, kaimiņš pa labi savu sievas māti tur nobrauc, vai ko es tev vienkārši atlaižu. Nu, es daru tā, es vienkārši šos cilvēkus atlaižu. Un es neko, diemžēl, nevaru aizmirst. Man ir viena nelaime. Es visu atceros.